patīk latviešu dokumentālais kino? Pēdējā laikā es neesmu sevišķi piegriezus dokumentālajiem vērīgu. Kā ir ar dokumentālām filmām? Ar tām es neaizraujos. Es neskatos. Kāpēc? Maz laika. Sakiet lūdzu, kas pietrūks Rīgas dokumentālajiem filmām? Īstenības, dzīves. Bet redz, ko viņi ir? Kāpēc tad viņas nav filmās? A to vai jautāt jums nevis man? Kurš nemīl tagad kino vai dienīgi? Kad tas ir kāda filma? Sagad, vai jūs mīlat kino? Mīlu. Kādas filmas jums interesē? Vairāk jau pakar interesē. Bet ja mēs runājam par dokumentālām filmām? Dokumentālās arī skatos. Vairāk jau pa Ļeņinu. Par ko? Pa Ļeņinu, kur ir. Pa revolūcijas laikiem. Bet, teiksim, ir tādas lietas, ko jūs neredzat uz ekrāna, bet gribētu ieraudzīt? Vispār jau ir. Nu, kas teiks? Piemēram, par jaunatni, piemēram, maz ir samērā. Kas jūs, teiksim, uztrauc šodien un kuri, ko jūs neredzat uz ekrāna? Vairāk cilvēku attiecībām tieši pa viņu. Jūtu pasaulu morālu, varbūt. Un jūs, potnieki, esat dzirdējuši? Mazāk jūs, bet esat dzirdējuši.